Šonedēļ Madonas novadā viesojās Rotārī kluba un glābiet bērnus organizācijas pārstāvi, lai apskatītu, kā tiek pielietoti un iztērēti viņu sniegtie līdzekļi. Kā viens no pieturas punktiem bija arī Kalsnavas pamatskola. Šeit par glābiet bērnus ziedotajiem līdzekļiem tika iegādāts bumbu baseins, kāpēcīšu klasei, kas ir paredzēta bērniem ar īpašām vajadzībām. Šajā skolā tik labi strādā integrējot bērnus ar īpašām vajadzībām dažādās aktivitātēs, kā arī iekļauj viņus tā teikt parastajās klasēs. Es domāju, ka tas reti notiek Zviedrijā. Es nezinu, kā tieši tas ir, bet lielākoties mums ir speciālās skolas. Šie bērni tiek nolikti malā un mēs no viņiem nemācamies. Vizītes laikā klases audzinātāja pastāstīja, kā notiek mācību process, ko skolēni jau ir sasnieguši un kas vēl būtu nepieciešams, lai uzlabotu mācību procesu. Šī ir pirmā reize, un es esmu pārsteigta. Mājas, cilvēki, kā tiek lietotas krāsas klasēs. Tas ir brīnišķīgi. Karīna šeit jau ir bijusi iepriekš, 2010. Gadā. Viņa teica, ka viss ir ļoti uzlabojies. Tāpat arī tika apskatīta Madonas slimnīca, Barkavas pansionāts bērnu dārs Saulīte, Ozola bērnu nams un ģimenes, kurām ir sniegta materiālā palīdzība. Klasiskais teiciens gūt var ņemot, gūt var dodot, jā, un viņi gūst prieku no šīs došanas. Jā, un tā, ka tas mūsu uzdevums ir tiešām to, ko viņi dod, izlietot maksimāli liederīgi, jā, lai viņiem šī vēlme dot, tā teikt, saglabātos, jā, un viņi būtu pārliecināti par to, ka tas viņu devums ir liederīgs un ir vajadzīgs. Mēs domājam, ka nauda un dažādās lietas, ko mēs vācam no slimnīcām, uzņēmējiem un cilvēkiem un sūtam uz šejieni, par tām parūpējas ļoti labi, tāpēc es esmu ļoti priecīga un pārsteigta. Kā atzina delegācijas pārstāvi, salīdzinot ar iepriekšējām vizītēm, Madonas novads ir būtiski attīstījies un ir patiesis prieks redzēt šo izaugsmi.